Re, viss ēters ir te! Un par spīti saslimušo skaitu pieaugumam ar koronavīrusu Beļģijā, pusdienu laikā bija jau 109 vīrusu skartie, Briselē notika plaša jauniešu demonstrācija, lai pārliecinātu politiķus, ka klimats ir nemazāk svarīga problēma, kas jārisina nekavējoties. Klimata pārmaiņas ne tikai jāsauc par krīzi, bet arī attiecīgi jārīkojas. Un esam sazinājušies ar mūsu korespondentu Briselē Ilzi Naglu, kas sekoja demonstrācijai klātienē. Ilze, es sveicināta, lietas un vīrusu draudi jauniešu laikam nebija nobaidījuši. Cik plaša bija demonstrācija? Sveiki, Sandra, labvakar skatītāji. Jā, Zviedru vides aktīvistes Gretas Thunbergas aicinājumam atsaucās daudz jauniešu par spīti tam, ka demonstrācijas sākumā patiešām ļoti stipri lija. Tiek rēķināts, ka bija apmēram 5000, bet iespējams, ka šis skaits vēl tiks precizēts dienas gaitā. Protams, jauniešus iedvesmoja arī tas, ka Greta Thunberga pati piedalījās šajā gājienā, un viņa arī vakar un aizvakar bija te Briselē un tikās ar visu Eiropas Savienības institūciju vadību. Bija gan Eiropas parlamentā, ko tu man redzēji aiz muguras komisijā, un Eiropas padomē. Demonstrācijā bija redzams, ap citu, arī Latvijas karogs, un ja kas, tad nākamnedēļ līdzīgs gājiens gaidāms arī Latvijā, un man bija iespēja parunāt ar dažiem gājiena dalībniekiem un lūk viņu teiktais. Bērniem ir jāiet uz skolu, bet ja nebūs nākotnes, tad kāda jāiet uz skolu, tādēļ ir jācīnās arī par nākotni. Gājieni ir bijuši vairāki, kaut kas ir mainījies? Pirmkārt, presa ir pievērstus uzmanību klimata problēmām, kas ir ļoti labi, jo šīs problēmas jau ir vairāk kā 20 gadus. Arī ir tas, kad politiķi sāk klausīties lēnām un notiek lietas. Tagad klimata likumā ir ierakstīts, ka emisijas tiks samazinātas par 40%. Varbūt iespējams, ka tās varētu samazināt par 50-55%, bet tas ir par maz. Mums vajag vismaz 65% samazinājumu un tagad, jo ilgāk gaidīsim, jo vairāk vajadzēs. Devitam Kokam, ko tikko dzirdējām, ir taisnība sakot, ka pašlaik noteiktais Eiropas Savienības mērķis līdz 2030. Gadam ir samazināt emisijas par 40% salīdzinājumā ar 1990. Gada līmeni, un ir skaidrs, ka ar to nepietiek. Ar šādu samazinājumu neizdosies sasniegt Eiropas pašas nosprausto klimata mērķi līdz 2050. Gadam kļūt par klimata neitrālu ekonomiku. Sandra? Paldies par šo informāciju no Briseles. Tātad tur šodien notika demonstrācija klimata jautājumā.